Ieklausīsimies vienā no lasījumiem, kas ir paredzēti rītdienai, otrajai svētdienai pēc trīsvienības svētkiem. Un šīs lasījums ir no vecās derības, no Jonas grāmatas trešās nodaļas. Tas kungs runāja uz Jonu otrais. Cilvēks, ej uz lielo pilsētu Ninivi un sludini tai, ko es tev teikšu. Un Jona cēlās un gāja uz Ninivi, kā kungs bija tam licis. Bet Ninive bija dievam liela pilsēta, cauri tai jāiet trīs dienas. Jona nostaigāja pa pilsētu vienas dienas gājumu un sauca vēl 40 dienas, un tad Ninive tiks sagāsta. Nīnives ļaudis noticēja Dievam, pasludināja gavēni, visi ieģērbās maisos no lielākā līdz mazākajam. Kad Nīnives ķēniņam pienāca vēsts, tas cēlās no troņa, novilka savu tēru, pietērpās maisā, apsēdās pelnos un lika, lai Nīnivei sludina, tāda ir ķēniņa un viņa vareno griba. Lai ne cilvēks ne lops, ne vērsis, ne avs, neko nebauda. Lai ne ganās, ne dzer ūdeni, lai sadzas ar maisu gan cilvēks, gan lops un gauži sauc uz Dievu. Ik viens vai atstājas no saviem ļaunajiem darbiem un varmācības, ko tas paradis darīt. Kas zina, ja nu Dievs vēl mitējas, varbūt viņš vēl apdomāsies un atstāsies no savas dusmu kvēles, ka neejam bojā. Kad Dievs redzēja viņus tā darām, ka tie atgriezušies no saviem ļaunajiem ceļiem, tad Dievs atstājās no visa ļauna, ko bija teicies tiem darīt, un to nedarīja. Tie ir svēto rakstu vārdi. Varbūt jūs kādi zinat, ka līdztekus mācītāja darbam šeit, es teoloģijas fakultātē vadu studiju kursu praktiskā teoloģijā. Un šajos kursos studenti savu pieredzi un zināšanas iegūst ne tikai sēžot lekcijās, bet arī dodoties tur, kur kaut kas notiek reāls. Uz slimnīcām, uz sociālās aprūpes centriem, uz bruņotajiem spēkiem, cietumiem un arī draudzēm. Viņiem ir jāiet arī praksē, līdz šim tas bija vecāk mājā bērnu slimnīcā. Taču šogad tas viss izpalika. Arī lekcijas pārnesās uz Zoom formātu. Katrs nu sēdēja savās mājās, savā krēslā, savā dīvānā, bet kursa beigās ar studentiem uzdevu vienu darbu. Viņiem bija jādodās virtuālās ekskursijās uz visādām draudzēm un jāskatās, kā viņām iet šajā Covid laikā. Kā viņas izdzīvo, kā piemērojas vai neizdzīvo, nepiemērojās. Un studenti tika aizsūtīti uz šīm draudzēm, un kad tie atgriezās, tad viņi stāstīja, kas tik tur viss nebija redzēts un dzirdēts. Un tad es iedomājos, ka tas bija nedaudz līdzīgi, ka Jēzus sūtīja šos mācekļus pa divi uz pilsētām un ciemiem, un tad viņi atgriezās un aizgūtnēm stāstīja, ko tik viss nav darījuši un redzējuši. Un tie stāsti bija ļoti interesanti, un tie stāsti bija tik interesanti, ka es domāju, ka mēs vēl turpināsim par to visu runāt un domāt. Piemēram, iespējams arī Vampas festivālā septembrī, kā reiz šodien, starp citu bija jānotiek Vampai, kas nenotika, bet septembrī būs, protams, internetā. Bet viena lieta, ko es sadzirdēju no šiem studentu stāstiem, ar ko es gribu jums padalīties šajā vakarā, un varbūt sapratīsiet, kāpēc. Kopumā lielā daļā draudzes šo laiku uztvēra kā kaut ko izvaicīgu un pārējošu, kā tādu traucēklu, kā tādu zagli, kas ievaužas tavā mājā, visu sagriež kājām gaisā, kaut ko arī pa starpi nočiepj, un tad prom ir atstādams aiz sev hausu. Man pašam nav nācies ko tādu piedzīvot, bet var iedomāties, cik pretīgi ir sajūta, kad pierodies savās mājās un kāds ir rakājies pa tavām mantām bez kādas cieņas un bez kādas saudzības. Un tagad, kad šie ierobežojumi mitējušies, viss pamazām, bet noteikti mērtiecīgi atgriežās savās vietās, viss tā teikt tiek sakārtots, savīts pa plauktiem, lai atkal ir tā, kā ir. Tas bija laiks, kas mums vienkārši bija jāiztur, jāizmanto visiespējamais un neiespējamais, lai nezaudētu saikni ar cilvēkiem, lai cilvēkiem turpinātu piedāvāt mūsu prediķus, nodarbības un sadraudzību.
Un draudzēs tas vieniem gāja labāk, un citiem tas gāja sliktāk. Tiem, kuriem jau agrāk bija pieredze ar mūsdienu tehnoloģijām, interneta vidē pārnesa savu draudzes darbu bija samērā vienkārši. Viņi to izdarīja visnotaļ ātri, pāris dienu laikā. Bet tiem, kam tehnoloģija pasaulē bija jāievaužās nesagatavotiem un piepeši, gāja nereti kā pa celmiem. Daži no viņiem turpināja tā teikt mācīties braukt un labot, tā teikt, auto, ja esot kustībā, un tad patiešām viņiem izdevās kaut ko labi apgūt, bet tikai tam auto neredz bija grūti noturēties uz ceļa, un tas, kas notika, neredz biedēja gan pašas skatītājus, gan arī pašas braucējus. Bet citi, saprastam godīgi, savu nekompetenci atstāja visu kā ir, un skatījās, ko dara citi, un baudīja viņu darba augļus. Dažādi tas bija. Taču viņu visu starpā šad un tad parādījās kādi, kuri uz šo laiku skatījās citādāk. Kuri gribēja pamanīt šajā laikā to, ko tas starp rindām vēstīja. Šis Covid laiks nav zaglis, kas ievauzies mūsu ikdienā un sajauc lietu kārtību. Šis laiks nav mūsu pretinieks, bet varbūt pat mūsu sabiedrotais. Šis laiks ir kā Jona, kuram ir kāda vēsts, ko mums līdz šim nav spējis atnest neviens cits. Šī Jonas vēsts līdz mums nenonāk viegli, jo pašam Jonam nav viegli. Atceraties, ka sākumā viņam ir lielas bailes savu vēsti mums paust. Tā vēsts nav nemaz tik jauka. Jona bēg. Arī šis laiks ātri vien grib beigties, lai atpakaļ atgrieztos dzīvi parastā. Arī mēs gribam, lai šis laiks pēc iespējams drīz dodas prom pretējā virzienā, nekā tur, kur dodamies mēs. Bet jūs jau zināt no Jonas stāsta, ka viņš tā arī darīgi devās uz otru pasaules malu, lai tikai nebūtu jādodās uz Ninivi, kur viņu aicināja Dievs. Vai tas Jona dodas prom uz otru pasaules malu, kas ir tik tālu, ka mums neskar? Taču agri vai vēlu Jonas vēsts, šī laika vēsts, sāk sūkties cauri visiem papes mūriem, kurus esam apkārt sacēluši. Un es pats laikam sev pieskaitu pie šiem otrajiem. No pirmās dienas mani nav pametusi sajūta, ka esam sastapušies ar kādu aicinājumu, kur ir vēl ļoti neskaidri, kā varam to īstenot. Ne tikai šis vaigs, bet varbūt mēs paši esam kā Jona. Jo tas brīdis, kad draudzes dzīvē, tā dzīve parastā, kļūst nederīga, dievkalpojumi, ēkas un formas, šis brīdis varbūt ir pārāk liels vai tikai censtos šāda brīža no līdzsvara izsist un apdauzīt, tikai noškurināties un čāpot pa savu taciņu vien tālāk. Piemēram, viena lieta man pašam, kas ir mainījusies šajos mēnešos, varbūt tā ir tāda visredzamākā. Vismaz man tā šķiet, ka tur kaut kas ir mainījies, ir sprediķi. Agrāk es tos rakstēju savādāk kā tagad. Agrāk man bija jāraksta sprediķi. Tur neko nevarēja darīt. Tev bija jāapsēžās un jāuzraksta. Tu paskatījies svēto rakstu tekstu, sāki domāt, meklēt, skatīties, nu ko pa šo visu varētu pateikt. Nu varbūt kāds autors ir atradis kaut ko īpašu, uz ko varētu uzbūvēt to kaut tu pats savu stāstu. Nu, ko par šo visu varētu pateikt? Jā, tas bija tas uzstādījums, tas bija tas uzdevums. Tagad, un tas notika tū daļ, jau pirmajā nedēļā marta vidū, ir kaut kā citādāk. Jautājums ir drīzāk, ko par šo nevar nepateikt? Nevis, ko var pateikt, bet ko nevar nepateikt. Un arī, kas tad ir tagad tas šis, par ko kaut ko pateikt? Vai tas tikai viens svēto rakstu teksts, kaut kāda rindkopa? Jā, bet ne tikai. Un es tā iedomājos, ka tagad ir kaut kā līdzīgi, kā sen atpakaļ rakstīju sprediķus bērniem. Es domāju, ka toreiz tā bija tāda kaut kāda tīra intuitīva pieeja, ko es atradu. Jo tad, kad man svētdienā, kādā svētdienā bija jāsaka sprediķis bērniem, tas jau sen pirms gadiem desmit,
Es jau neteicu tā. Nu, ko es tagad šiem nabaga bērniem varu pateikt, piemēram, par kādu Jēzus līdzību? Nu, ko es bērniem pastāstu par šo līdzību? Nē, es nelauzīju galvu par atvērtu bībeles lapus. Tā vietā es skatījos pavisam kur citur. Es klausījos tajā, kas šajā nedēļā mani uzrunās. Es vēroju, kas man šajā nedēļā pieskarsies. Uz ko kritīs man skats? Vai tas būs kāds neparasts gadījums uz ielas, kāds notikums, kāds vārds, kaut kas, kas piepešikai kaveidas kopā sastāsies viskopā tā, ka notiks kāds klikšķis, kaut kāda kopsakarība, kaut kas interesants. Un ļoti bieži šis klikšķis galvā un sirdī arī sasveidzās ar to svēto rakstu vietu, par kur bija jārunā. Un tad radās nevis tas, ko es varu par šo visu pateikt, bet tas, ko es vairs nevaru nepateikt. Nu, tas, kas vienkārši, nu, ko nevar atstāt sevī, nu, kas vienkārši jāpasaka. Kas ir tas tik svarīgais, tik būtiskais, tik sakustinošais, ka es to nevaru nepateikt? Jo tas, par ko tas prediķis ir, nav jau tikai teksts Bībelē. Tas ir kaut kas daudz vairāk. Un varbūt kādreiz tas nemaz nav sprediķis tādā ierastā nozīmē, kā tagad esam paraduši pārdesmit minūtes garš vai pat garāks. Dažkārt tas, ko nevar nepateikt, ir daudz kas īsāks. Varbūt tie nemaz nav vārdi. Jā, tas ir kaut kas, kur es jūtu to pārmaiņu. Ir tāda, kas sajūta, ka būtu kāda plūsma, kurai tu ļaujies, un tā straume pati tev pienes kādas domas un idejas, pārdomas un pieredzes, kas tev izkustina, iepriecina vai abēdina. Ir tāda sajūta, it kā tu plūstu pa straumi, kas tek cauri kaut kādam paradīzes dārzam, kurā ir bezgalīgi daudz koku, ar visādiem augļiem, kurus tu nevari nenoplūkt, kas tev paši sniedzas pretī. Tāpēc es gribu padalīties ar vienu rakstu, kam es šonedēļ uzdoros pavisam citā sakarā, bet pavisam nejauši. Šis raksts bija tāds nopietns, bet man liekas, ka viņš bija par to, kāpēc mēs ar kaut ko kādreiz nevaram tikt galā, un kāpēc kāda varētu būt iemesla, kāpēc ir kaut kādas tēmas, pret kurām mēs klūpam, un ne tikai mēs, bet arī daudz pasaulē. Stefans Gertners, viens teoloģijas profesors, šajā savā rakstā bija savilcis kopā trīs lietas. Pirmā lieta bija robežas. Viņš teica, mūsdienās tās ir ļoti svarīgas. Un es domāju, ka kāreiz jā, arī mūsu ikdienā, ja nebūtu robežu, kuru slēgt, vīruss būtu izplatījies daudz straujāk. Piemēram, agrāk daudz mazāk ņēma vērā citu cilvēku robežas. Kad kāds pārkāpa manas robežas, es tikai noklusēju. Tagad es uzdrošinos aizrādīt. Vai arī, ja es pārkāpu kāda cita cilvēka robežas un rīkojos kā zilonis trauku veikalā. Viens no teologiem, kas ļoti daudz savā dzīvē runāja par robežām, bija Pauls Tiliks. Jo viņš savā dzīvē bija piedzīvojis gan to, kā tiek pārkāptas viņa robežas, gan arī to, kā tādēļ viņam bija jāšķērso reālās robežas vai izdzīvot. Pēc tam, kad Vācijā var iegūt nacionālu sociālistu, viņš devās emigrācijā uz Ameriku. Un arī viena no viņa grāmatām tā arī saucās Uz robežas. Jo viņš uzskatīja, ka cilvēks vienmēr dzīvo uz robežas. Uz robežas, par kuru mēs vairāk runāsim rīt, briedaps dievkalpojumā. Šī robeža, uz kuras cilvēks dzīvo, daudz vairāk nekā viņš to apzinās, ir robeža starp būt un nebūt, starp dzīvot un mirt, starp elpot un nosmakt. Tā ir robeža, uz kuras cilvēks pavada savu eksistenci. Otra lieta šajā rakstā bija nedaudz par vēsturi, nesen vēsturi, proti pirms 6 gadiem piedzīvotā migrantu krīze Eiropā, kad Vācija it īpaši atvēra savus robežas bēgļiem. Taču pirms 5-6 gadiem tie 900 tūkstoši, kas ieceļoja no tuviem austrumiem, patiesībā bija sīka vienība, salīdzinot ar, un tā ir tā trešā lieta tajā rakstā, savīdzinot ar 13 miljoniem vācu bēgļu. Lielākoties sievietes un bērnu veci cilvēki,
kuri Otrā pasaules kara laikā un pēckara gados tika izdzīti no savām mājām. Piemēram, gan Austrumprūsijā, tuvojoties sarkanai armijai, vai piespiedu kārtā tika izdzīti no mājām, kad tika nosprausts jaunas robežas Polijai, Čehoslovākijai, Vācijai. Visiem, kas atradās ne tajā robežas pusē, vajadzēja doties prom. Gribi, negribi, vari, nevari, bieži tūdaļ un uz vietas ar 20 kg koferi vispārējo, iedomājieties, atstājot jaunajiem valsts saimniekiem. Tas bija kaut kas ļoti baigs. Pat ne tikai baigais gads, baigais laiks. Kaut kas ļoti vardarbīgs. Un tas kļūpa par daļu no tās visas nācijas pieredzes. Šī baisā pieredze, šis baigais laiks, ko esam pieredzējuši arī mēs, lai gan to laiku atradāmies mazliet citās robežās. Arī pats raksta autors, dzimis 65. Gadā, arī ir karu laika mazbērns, un viņš saka, ka viņu vecvecāku ģimene arī tika izdzīti, abi vecvecāki, vieni no tagadējās Polijas, otri no tagadējās Čehijas. Un viņš atcerās, ka bērnībā par to ģimenē neviens nekad nerunāja. Tu par to klusēji. Un tā izdzīšana bija izveidojusi tāds dīvains paradumus. Piemēram, viņiem pagrabs vienmēr bijis pilns ar produktiem, ar tādiem, kas nebojājas. Ar tik daudz produktiem, ko nekad neviens nespēja apēst. Jo tā bija tā rezerve, ka ja nu atkal pienāktu laiks, ka tev būs jādodās prom ar 20 kg koferi. Toreiz viņiem tādu produktu nebija. Bija jācieš bats. Un vēl viena lieta, ko viņš piemina, ka viņš atcerās, ka viņa vecāki nekad nevienam nestāstīja par to, kas viņiem pieder, un cik viņiem ir naudas, un vai viņi ir turīgi, jo par to ir jāklusē. Neviens to nedrīkst zināt, jo tas, kurš to uzzinās, tas var to nozagt. Lūk, kara laika mācība, ko daudz mēs turpinām vēl šodien. Ieskanās kaut kas pazīstams, ir kaut kas no tā, kas rezonē, nu vismaz ar mani noteikti. Un lūk, šīs baigās pieredzes dēļ, ja mēs skatāmies uz 20. Gadsimta baznīcu un teoloģiju, šīs baigās pieredzes dēļ nekad nav spēts redzēt un runāt par to, kas Bībelē ir tik skaidrs un uz galdu uzlikts. Un šīs baigās pieredzes dēļ šis autors saka, lūk, mums tāpēc visiem ir grūtības ar šodienas bēgļiem. Jo toreiz jau tos 13 miljonus Vācijā neviens nekur nesagaidīja atvestām rokām. Viens šausmas bija, ka viņus izdzina, otra šausmas viņus sagaidīja jaunajās mājās, ja par tādām tās varēja saukt. Jo viņus tur uzņēma tāpat, kā šodien daudz, kur uzņēma mūsdienu bēgļus ar aizdomām, neusticēšanos, noraidījumu, ar apsūdzībām. Piedzīvotā pieredze arī nekur nepazuda. Tā pārnesās uz nākamajām paudzēm. Un cits starpā tikai 2002. Gadā šo pusgadsimtu klusēšanu pārcirta Gintera Grasa novele Krabju gaitā. Tad tikai 50 gadus vēlāk sākās atcerēšanās, apzināšanās, stāstu stāstīšana, baigā laika seku apjaušana, radās arī simpātijas un līdzcietība un apjausma, ka mēs visi esam vienā laivā. Un tāpēc arī, ja jūs skatītos 20. Gadsimta otro pusi, sprediķus vai grāmatas vai lekcijas, jūs nekur daudz neatradīsiet. Tādus stāstus un sprediķus par to, ka Bībele ir pilna ar migrantu stāstiem. To neviens neredzēja. Tas bija kā tāds akvums. Ka taču mēs Bībelē jau no pirmās lapus sastopamies ar izdzīšanas pieredzi. No Ēdenes dārza. Kā apsolvītā tauta, kā bēgļi un migranti tiek Dievu izradzēti. Kā Dievs viņus uztur trimdā un izbēgšanā no trimdas. Un arī tad, kad viņi kā migranti ierodas savās zemēs, kur bija dzīvojuši iepriekš, neviens viņus tur nesagaida atklāstām rokām. Un ka tā ir viena no svarīgākajām vēstīm, ko Dievs Bībelē visu laiku atgādina. Tu biji bēglis Ēģiptē. Tu biji svešinieks tur.
Tāpēc esi labs pret svešiniekiem un bēgļiem savā dzīvē. Visai Bībelei cauri vijā šī ksenofīlija, kāds svešāds vārds, mēs zinām ksenofobiju, to mēs zinām, ksenofīlija, svešinieku mīlēšana. Taču tā ir viena no Bībeles ētikas pamatakmiņiem. Arī jaunā derība Mesija, jaunās derības Mesija ir tāds pats. Jūs zināt, Jēzum nav pastāvīgs dzīvesvietas. Kā to sauc? Viņš kā bērns piedzīvo bēgšanu no nāves briesmām Ēģipti uz Ēģipti. Viņš kā migrants pavada tur daļu savas bērnības. Matejs saka, viņam nav kur galvu novikt. Un tas ir interesanti, ka šis nekad nav bijis populārs topiks 20. Gadsimtā. Un pat pārdesmit gadus iepriekš, jo mums ir šī baigā pieredze. Mums ir šī pieredze ar pašu izraidīšanu, ar izsūtīšanu, ar izdzīšanu. Šīs milzīgās sāpes, kas kavē adekvāti attiekties pret tiem, kas ir bēgļi šodien. Tiem, kas ir migranti šodien. Tāda ir apmēram šī raksta autora galvenā doma. Un tad, kad es to lasēju, pilnīgi nejaušim rakstam uzdūries, es sapratu, ka tikai tad, kad mēs sākam apzināties savas sāpes un savus zaudējumus, tikai saprotot, ka arī tās mūs ir veidojušas, tikai kļūstot redzīgiem pret to, ka bēgļu tēma ir tik centrāla mūsu svētajos rakstos, tikai apjaušot, ka mēs visi esam bēgļi un migranti, vai kā vecais Bībeles tulkojums teica, staiguļi un tekuļi, mēs iegūstam līdzjūtību, mēs iegūstam simpātēju pret tiem, kam šāds liktenis jānes šodien. Un robeža starp mums un viņiem zūd, varbūt kļūst par līniju, jo mēs apjaušam, ka tā īstā robeža, pie kuras viņi stāv, nav robeža starp valstīm, bet tā ir robeža starp būt un nebūt, dzīvot vai mirt, elpot vai nosmakt. Un to apjaušam tāpēc, ka apjaušam sevi viņu pusē, sevi viņu liktenī. Varbūt tam visam nav nekāds sakars ar šo laiku. Varbūt. Taču vērojot to, kas pasaulē notiek, vērojot kādu spēku šis laiks un laikmets cilvēkos un sabiedrība atraisa, vērojot to, kas ir tie viļņi, kas veļas pāri pasaulē, varbūt ir vērts, pirms vēl kāds viels vilnis nav atvēlies līdz mums, apjaust kādu ļoti vienkāršu Bībeles patiesību, kādu vienkāršu pamatu, uz kura tad būvēt savu dzīvi. Šī patiesība ir ļoti vienkārša. Tu nevari mīlēt Dievu un ienīst viņa radītos cilvēkus. Tu nevari mīlēt Dievu un ienīst cilvēkus, kurus viņš ir radījis. Un tad es domāju, varbūt tā ir šī Jonas vēsts. Varbūt tā ir tā Jonas vēsts, kuru šis laiks mums grib pavēstīt. Varbūt tā ir tā vēsts, kas var šo pasauli mainīt, kaut nedaudz padarīt līdzcietīgāku. Varbūt tā ir vēsts, kuru mums kā Jonam ir jādodas uz Ninivi vēstīt. Tikai vēl jāsaprot, kur tā Ninive īsti ir. Āmen.